mums koncerts ir beidzies. Vēl programmā ir vēl viena sadaļa, kas ir iezīmētas un vārdu kuris, bet tas ir drusku tāds pārspīdējums. Pirms mēs aicinām šo pēdiņā skori, vēlreiz, lai mēs izsakām, un to mēs arī pašās beigās darīsim ar ziediem visiem mūsu šī vakara brīnišķīgajiem māksliniekiem, ar viņiem dāvanu zvanniekiem šo vakaru jums un mums, un par šo daudzveidīgo izjusto meistarīgo sniegumu. Tātad vēlreiz visiem, kas piedalījās ar sirds zvanniekiem, un es domāju arī no jums ļoti liels paldies. Nāksim priekšā, un lai mēs kopā ar jums visiem šo vakaru varētu.
copies of ones. But many still do. Thank you.